Latvijā sociālajos aprūpes centros, kuros dzīvo cilvēki ar smagiem garīgi rakstura traucējumiem, trūks darbinieku, bet tie, kuri strādā, piedzīvo smagu fizisku un psiholoģisku slodzi. Par to saņemot teju minimālo algu. Asu kritiku par pašvaldību un valsts zemo interesi notiekošie aprūpes centros paudis tiesībsarga birojas, taču pagaidām būtiskas izmaiņas nav. Dienā Bultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas apmeklēja vienu no valsts finansētiem centriem. Sociālā aprūpes centrā Zemgale Ropažu filiālē, kas svin 60 gadu jubileju, dzīvo 270 iemītnieki. Tie ir cilvēki ar dažādu garīgu rakstura traucējumiem un saslimšanām. Daudzi vairs neatceras pat, cik ilgi šeit atrodas. Mēs neaizmirs, ilgi dzīvoju, ļoti ilgi dzīvoju. Man draugi nevajag. Man 83 gadi, ko tas ir? Es esmu kā 26 gadi ar savu slimības. Savam slimības galvu. Kā. Man vienkārši tas patikās to, ko kā es nodarbojos kā ar to sportu. Tad tas sports vienkārši man iedesmē manu ritmas spēju un ritmas enerģiju. Sociālā centra iemītnieki šeit uzturas ilgi. Kādam nav kur doties, citam neļauj veselība, taču ir arī tādi, kuri centru pamet un tad viņi nonāk pusceļa mājās, lai dzīvotu speciālās atsevišķās kopmītnēs. Biju ticis ārā no pansionāta, bet nu, sanāca tādi apstākļi, kā atnācu atpakaļ uz pansionātu. Man ir trīs bērni pašam meitai, 17 gadi dēlam, 10 gadi jaunākai meitai, 9 gadi. Nu, es saslimu 12 gadi atpakaļ un izšķīros ar ģimeni. Šeit mēs žavējām savas drēbes, liekam žavēties, dvieļus un gludinām pa pirmdienām. Mūs te gatavo uz dzīvošanu ārā uz grupas māju savā dzīvē, kā sākā. Centra iemītniekiem piem fizioterapija psihologs. Viņa apkopi savu dārzu, sporto, zīmē. Neraugoties uz šo aprūpes centra iemītnieki, tik un tā ilgojas pēc savām mājām. Kāpēc es nācu? Nu, tas kā jautā maniem bērniem. Tie ir ļoti jauki. Apkārtni skaista. Cilvēki ir pastiekami. Es tā nevaru ne par ko sūdēsties. Nu, manas iekšējās problēmas, tās ir manas iekšējās problēmas. Es gribētu atpakaļ uz mājām. Mājas ir mājas tomēr, lai cik nebūtu labus apstākļus, mēs šeit radu, ģimeni un mājas jau nevar atsvērt nevienam. Savukārt mājās tādu profesionālo aprūpi ne katrs var nodrošināt. Turklāt daudz aprūpētāji strādā fiziski un psiholoģiski smagu darbu, teju par minimālo algu. Darbinieku trūkums ir pats būtiskākais šķērslis, un tas darbinieku trūkums, protams, ir saistīts ar to, ka cilvēku resursu kā darba spēka trūkst visā valstī. Tikmēr Labklājības ministrija jau domā, kā valsts varētu finansēt paliatīvās aprūpes pakalpojumu sniegšanu mājās, lai sociālās aprūpes centros varētu mazināt pašu pacientu skaitu. Šobrīd tad norit diskusijas par to, tad kādā veidā mēs kā valsts puse varētu stiprināt šo te pašvaldību kapacitāti, lai tik tiešām arī smagākiem klientiem to aprūpu mājās nodrošinātu, lai mazinātu to tiecību viņiem doties uz sociālās aprūpes centriem. Vidēji viens aprūpētājs saņem 700 eiro pirms nodokļu nomaksas. Kad un kā mainīsies algas, kā arī finansējums aprūpes centriem, šobrīd ministrijā atbildēt nevar, sakot, tas ir tuvāko gadu jautājums. Diana Bultiņa, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.